Re, viss ēters ir te! Lai uzlabotu satiksmes organizāciju bīstamā ceļa vietā, Olēnas novada Medemciema krustojumā sākta tehniska ekonomiskā pamatojuma izpēte. Gan vietējo iedzīvotāju, gan tālāku braucēju uzmanību šim krustojumam pievērsta jau vairākus gadus, bet īpaši kopš 2015. Gada, kad diennakts laikā uz tā notika divi ceļu satiksmes negadījumi ar bojā gājušajiem. Pašreiz izstrādāti trīs iespējamie risinājumi – gaisa pārvads pār šoseju vai divu veidu tuneļi. Divlīmeņu satiksmes mezgla būvniecība varētu sākties ap 2025. Gadu, taču tikai tad, ja satiksmes ministrija tam paredzēs finansējumu. Pret! Cilvēki parakstīja. Un kas? Nekas. Tāpēc, ka ar cilvēkiem te neviens nerēķinās. Jau divus gadus Olēnas novada Medemciemā braucot no Rīgas var nokļūt tikai papildus mērojot vairākus kilometrus līdz apgriešanās vietai. Iedzīvotāji pret to iebildu savācot vairāk nekā 10 000 parakstu un ar jauno kārtību tā arī neesot saraduši. Jāsaka laikam paldies, ka uz Dobelnu jābrauc. Nu, tas jau nav risinājums. Agrāk tas krustojums bija bīstams, bet tiešām traģisks, un tur bija visādi notikumi, bet tas bija tāpēc, ka tur nebija neviena josla, vispār nekas, kas tev paskaidrotu, kā te varētu droši kaut kur izbraukt. Par kreisā pagrieziena aizliekšanu Olēnas novada Medemciema krustojumā Latvijas valsts ceļi sāka runāt 2015. Gadā, kad 24 stundu laikā šeit notika divi ceļu satiksmes negadījumi ar diviem bojā gājušajiem. Gan pašvaldība, gan iedzīvotāji jau toreiz neatbalstīja piedāvātās apgriešanās vietas, kas Medemciema autovadītājiem lika papildus mērot gandrīz 7 kilometrus. Tad Latvijas valsts ceļi un pašvaldība savā starpā noslēdza sadarbības līgumu, kas tad paredz šīs te izpētes izstrādi, lai pēc tam virzītos tālāk arī ar būvniecības darbiem šim te iespējamiem satiksmes mezglam. Pašreiz tehniski ekonomiskā pamatojuma izpētē izveidots pirmais starpziņojums, kurā izstrādāt trīs iespējamo divlīmeņu satiksmes mezgla risinājumu varianti. Viena alternatīva ir paaugšu jeb pārvads, divas alternatīvas ir tunelis ar dažādiem gabarītiem. Jūs esiet tā kā sliecaties vairāk par tuneli, nevis par gaisa pārvadu? Mūsuprāt, tā kā tas ir vieglāk izbūvējums, un šī te būve pēc saviem gabarītiem arī šeit būtu vairāk piemērota. Jo, ja vieta ir salīdzinoši ierobežota šeit būvei attiecīgi, tāpēc arī tā izvēle varētu būt tāda. Izvēlēties labāko variantu elektroniskajā aptaujā līdz 30. Novembrim aicināti arī iedzīvotāji. Tam tunelim apakšā ir jābūt noteikti. Tas nav tik sarežģīts risinājums un pēc iepriekšējām visām apspriedēm, kādas ir bijušas, tas ir pa lielam vienīgais iespējams variants, kāds tas tehnisks risinājums, tas nav mana kompetence, bet nu, vienā vai otrā veidā tam krustojumam jābūt pārbraucamam šeit. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi no komentāriem par piedāvātajiem risinājumiem atteicās, jo pretēji pašvaldības paustiem pirmais starpziņojums tehniski ekonomiskā pamatojuma projektā līdz viņiem neesot nonācis. Gandrīz 47 000 eiro vērtais tehniski ekonomiskais pamatojums noslēgsies nākamā gada martā. Uz valsts ceļiem piedrošās zemes būvdarbi tiks veikti par valsts naudu, bet pievadceļus un tehnisko projektu izstrādi finansēs pašvaldība. Tas gan notiks tikai tad, ja satiksmes ministrija apstiprinās, ka būvdarbiem paredzēts finansējums. Kare TV norāda satiksmes ministrija pašreiz finansējums šim projektam neesot paredzēts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.